Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Jānis 16. Nodaļā. Jēzus saka, tagad es aizēju pie tā, kas mani sūtījis, un neviens no jums nejautā man, kur tu ej. Jūsu sirds ir skumju pārpilna tādēļ, ka to es jums esmu pateicis. Taču es jums saku patiesību. Jums ir labāk, ka es aizēju. Ja es neaizēju, aizstāvis pie jums nenāks. Bet ja es aizēju, es viņu sūtīšu pie jums. Un atnācis viņš pārliecinās pasauli par grēku, taisnību un tiesu. Par grēku, tādēļ, ka tie netic man. Par taisnību, tādēļ, ka es aizēju pie tēva un jūs mani vairs neredzēsiet. Par tiesu, tādēļ, ka šīs pasaules valdnieks ir notiesāts. Man vēl ir daudz, ko jums teikt, bet šobrīd jūs to nespējat nest. Bet, kad nāks viņš, patiesības gars, viņš vadīs jūs visā patiesībā, jo viņš nerunās no sevis, bet runās to, ko dzirdēs, un pasludinās jums visu, kas nāks. Viņš pagodinās mani, jo viņš ņems no tā, kas ir mans, un jums pasludinās. Viss, kas pieder tēvam, ir mans. Tādēļ es jums sacīju, viņš ņems no tā, kas ir mans, un jums pasludinās. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Nu pat dzirdētā Jēzus saruna ar mācekļiem, kā tā tiek atainota evaņģēlija lapusēs, notiek neilgi pirms tam, kad viņš tiks apcietināts, nepaties apsūdzēts, spīdzināts un piesists krustā. Un no tā, ko un kā Jēzus mācekļiem stāsta, viņi nojauš, ka kaut kas nebūs labi. Tikai līdz galam vēl nav skaidrs, kas tieši tas būs un kā tas viss beigās atrisināsies. Un viņu satraukums ir saprotams. Tā patiesībā notiek ar ikvienu no mums brīžos, kad sākam apzināties, ka līdzšinējās dzīves drošības un aizsardzības sistēmas vairs nedarbojas, bet jaunas vēl nav ieviestas. Nu, viens tāds pavisam triviāls piemērs, iedomājieties, jūs uzzināt pēkšņi, ka jūsu kaimiņi ir apzakti. Un tajā brīdī neviļus nākas aizdomāties par to, kādā veidā tad ir vai nav aizsargāts mans mājoklis, kas tajā ir vai nav vērtīgs, un kādi ir mani ikdienas paradumi, lai zagļi tos nevarētu izmantot viņiem par labu. Tas var būt pietiekami nepatīkami tajā brīdī un satraucoši. Vai arī, piemēram, kāds ļoti tuvs un mīļš cilvēks vienā brīdī negaidīt sāk stāstīt, ka, ziniet, jums ir labāk, ka es aizēju. Nu, tad tajā mirklī zeme zem kājām atverās, un prāts pārstāja skaidri funkcionēt un vienkārši iestājas panika. Un to zina ik viens, kurš savā dzīvē ir piedzīvojis kādu nozīmīgu šķiršanos. Vai tā būtu ģimenes iziršana vai to cilvēka nāve. Šķiršanās vienmēr ir ļoti, ļoti satraucošs notikums. Taču neparastā kārtā
zināmos apstākļos Jēzum ir taisnība. Es jums saku patiesību, jums ir labāk, ka es aizeju. Proti, tie ir tādi brīži un tādas situācijas mūsu dzīvē, kad tikai, jā, lūk, noteiktas šķiršanās rezultātā mēs kļūstam pieaugušāki, nobriedušāki un patstāvīgāki. Kad beidzot ar mums sāk notikt tas, ko svešvārdā dēvē par internalizāciju. Tas ir process, kurā ārēji iespaidi un uztvērumi, kas saistīti ar kādu cilvēku, kļūst par iekšēju, subjektīvu tēlu. Jeb Jēzus vārdiem runājot, ja es neaizeju, aizstāvis pie jums nenāks. Bet ja es aizeju, es viņu sūtīšu pie jums, un man vēl ir daudz, ko jums teikt, bet šobrīd jūs to nespējat nest, bet kad nāks viņš, patiesības gars, viņš jūs vadīs visā patiesībā. Šo internalizāciju varētu vēl raksturot arī kā procesu, kurā viena sākotnēji ārēja norma kļūst par daļu no cilvēka personības. Tas ir veids patiesībā, kā mēs augam. Tā mēs mācāmies, ko nozīmē būt cilvēkiem. Mēs raugāmies viens uz otru, mēs atdarinām viens otru, mēs mācāmies viens no otra. Un turklāt šī augšana un mācīšanās notiek, ja tā varētu sacīt, divos līmeņos. Tas pirmais līmenis ir tad, kad mēs esam kopā ar to cilvēku, kurš ir kļuvis par mūsu autoritāti, kurš ir kļuvis par modeli, kuru vēlamies atdarināt, kuram vēlamies līdzināties. Līdzīgi kā tas bija ar Jēzu un viņa mācekļiem. Uz Jēzu varēja raudzīties, viņu varēja vērot dažādās situācijās, kā viņš runā, ko dara, kā attiecas, kā reaģē. Viņam varēja jautāt, lūgt padomu, no viņa varēja saņemt kādu iedrošinājumu, kādus norādījumus, varbūt dažkārt arī kādu aizrādījumu. Šaubu un neziņas brīžos viņš varēja pateikt priekšā, kādu lēmumu būtu jāpieņem, kā būtu jārīkojas, jo viņš vienkārši tāds bija. Autoritāte, kas zina un saprot lietas un attiecīgi vislabākajā veidā arī rīkojas. Tieši tā visbiežāk, piemēram, mazi bērni, raugās uz saviem vecākiem. Bet tas ir pirmais līmenis. Un tam visi mēs ejam kaut kad dzīvē cauri. Bet agri vai vēlu, mēs nonākam augšanas un mācīšanās otrajā līmenī. Un tie, kā jau sacīts, ir brīži un situācijas, kad autoritātes dažādu iemeslu dēļ līdzās vairs nav. Mēs esam palikuši vieni, un piepieši pašiem ir jājūt situācija, pašiem atbilstoši jārieģē, pašiem jāpieņem lēmumi un pašiem jārīkojas. Un tas arī būs tas izšķirošais brīdis, kas parādīs, ko vērts ir bijis mūsu līdzinējais kopā pavadītais laiks. Cik tad daudz no tām vērtībām un prasmēm, kas ir bijušas lūk mūsu autoritātēm, cik daudz no tā mēs esam spējuši paņemt sev līdzi, pārņemt, uzņemt sevī. Un kā jūs zināt droši vien no pieredzes, visbiežāk izrādīsies, ka nemaz vēl netik daudz. Jo tā notiek, kamēr mums svarīgais cilvēks bija mums līdzās, nu, mēs nejutām tādu izteikt nepieciešamību pārāk censties un pūlēties, jo paļāvāmies, ka ja nu kas, viņš zinās, viņš izdarīs, viņš palīdzēs.
Un tikai tad, kad viņa līdzās vairs nav, tikai tad mēs sākam domāt, sākam mēģināt izjust, iztēloties paši, ko un kā tad viņš, cilvēks, kuru uzskatījām par savu autoritāti, būtu reaģējis, ko viņš būtu teicis, kā rīkojies. Un šis process nemaz nav pašsaprotami viegls. Un tam vajadzīgs laiks. Dažkārt diezgan ilgs laiks. Un tas, ko Jēzus šeit dara, manuprāt, viņš mēģina mācekļus iedrošināt. Ka neraugoties uz to, ka viņš ārēji, fiziski, vienā brīdī vairs nebūs kopā ar viņiem, viņi tomēr turpinās piedzīvot iekšēju pārmaiņu un izaugsmas procesu. Jo tieši to Dievs vēlas cilvēka dzīvē. Pārmaiņas, izaugsmi, briedumi. Katrā konkrētajā dzīves brīdī, katrā konkrētajā mūsu attīstības līmenī, mums katram ir kaut kas, ko mēs nesaprotam, ko vēl nespējam, bet Jēzus saka, tas nekas. Dieva klātbūtne, jeb kā viņš to nosauc, aizstāvis, patiesības gars, ir līdzās. Ir līdzās, lai mūs vadītu cauri dzīves līkločiem pretī dziļākai izpratnei, plašākam skatījumam. Bet tam vajadzīgs laiks. Interesanti, ka pēc Jēzus nāves un augšām celšanās pagāja, kā jaunā derība vēstī, 40 dienas, līdz mācekļi saņēma svēto garu un izveidojās tā kopība, ko šodien saucam par draudzi, par baznīcu. Skaitlis 40 viscaur Bībelē apzīmē ilgstošu laika periodu. Vai tās būtu 40 dienas un naktis, tā nepārtrauktā lietus, grēku plūdu stāstā, vai tās būtu 40 dienas Sinai kalna virsotnē, kur Mozus no Dieva saņēma baušļus, vai tās būtu 40 dienas Jēzus kalpošanas sākumā, kur viņš tuksnesī gavēja un piedzīvoja dažādas pārbaudījumus un kārdināšanas. Tā arī šī pāreja. No pirmā augšanas un mācīšanās līmeņa otrajā. Šī pāreja cilvēka dzīvē var prasīt pietiekami ilgu laiku. Vispirms tur ir šī ārējā saskarsme ar savu skolotāju un autoritāti. Un tikai pēc kāda laika parādās spēja šo pieredzi, jā, uzņemt sevī, internalizēt. Bet tur pa vidu, sākumā un starplaikā, tur ik pa brīdim nāksies piedzīvot neērtas, nepatīkamas situācijas, kuras apliecinās, nu, neko daudz vēl neesam sapratuši, neko daudz vēl neesam spējīgi īstenot. Bet, kā jau sacīts, tas nekas. Jo Dievs, reiz iesācis pārmaiņu procesu pie cilvēka, to turpina īstenot. Līdz kādā brīdī skatāmies piepeši, paši esam izbrīnīti un secinam, ka jau kādu noteiktu laiku domājam, reaģējam, rīkojamies citādāk nekā agrāk. Mums pašiem nemanot, kaut kas nozīmīgs mūsos ir izmainījies. Jā, kad nāks viņš, patiesības gars, viņš vadīs jūs visā patiesībā. Viņš ņems no tā, kas ir mans, Jēzus saka, un jums pasludinās. Un cita starpā Jēzus arī nedaudz ieskicē, kas tad būs tās atziņas jeb patiesības, kuras Dieva darbības rezultātā mēs būsim atskārtuši, kuras būsim pieņēmuši. Kā Jēzus saka, tā būs atziņa par grēku, tādēļ, ka tie netic man. Tā būs atziņa par taisnību, tādēļ, ka es aizeju pie tēva un jūs mani vairs neredzēsiet. Un tā būs atziņa par tiesu,
tādēļ, ka šīs pasaules valdnieks ir notiesāts. Nu jā, mūsdienu cilvēkam diezgan grūti izprotami un diezgan viegli pārprotami apgalvojumi. Jaunās derības oriģināla valodā vārda grēks viena no nozīmēm ir netrāpīt mērķī, arī aiziet garām, novirzīties. Tā ir ar cilvēka nespēju uzticēties Kristus pasludinājumam par Dieva mīlestību. Lūk, nespējot ticēt Dieva labvēlībai. Nespējot baidoties šādai pieredzei atvērties. Jēzus saka, mūsu visa dzīve pamazām piedzīvo aizvien lielāku un lielāku atkāpi. Atkāpi no tā optimālā izaugsmes kursa un virzības. Un sākotnēji šī novirze šķiet varbūt ļoti minimāla un nebūtiska. Taču ar laiku tā kļūst aizvien izteiktāk un tādēļ destruktīvāk. Tas ir līdzīgi kā vektors, kas šķietam tikai šaurā leņķī atšķiras no horizontālās ases. Taču jo tālāk šis vektors turpinās, jo attālums starp to un šo asi kļūst lielāks. Paveicis tam cilvēkam, kura dzīves vektors tomēr kādā brīdī tiek koriģēts. Un atkal, lai cik varbūt niecīgas sākumā šīs izmaiņas varētu šķist, laika gaitā tās tomēr ļauj cilvēkam atgriezties atpakaļ pie sava optimālā izaugsmes virziena. Jēdziens taisnība savukārt atspoguļo situāciju, kas ir saskaņā ar Dieva gribu, kurā izpaužas Dieva griba, respektīvi žēlsirdība, gādība, taisnīgums, citi tamlīdzīgi cilvēku savstarpējo attiecību aspekti. Tā ir mīlestības piepildīta dzīve, kuras sākums un piepildījums saskaņā ar Jēzus pārliecību ir meklējams Dieva tuvumā, viņa klātbūtnē. Tādēļ viņš mācekļiem saka, es aizeju pie tēva, un jūs mani vairs neredzēsiet. Ar to Jēzus grib sacīt, ka Dieva taisnības piepildīta dzīve nenotiek automātiski, pati no sevis. Tā ir iespējama, vien pašam cilvēkam aizvien meklējot, tiecoties pēc Dieva klātbūtnes savā ikdienā. Par to piedomājot, to mērtiecīgi apzinoties, ļaujot tai būt savas uzmanības fokusā. Vēl jau vairāk tādēļ, ka arī Dievs pats no savas puses dara visu, lai šāda pieredze cilvēkiem būtu pieejama, lai tā viņus sasniegtu. Lai tā, jā, mūs dziedinātu, mainītu. Citiem vārdiem, ļaut Dieva taisnībai, jeb žēlsirdībai, gādībai, taisnīgumam, izpausties savā dzīvē, mācīties īstenot to saskarsmē ar citiem. Un visbeidzot, katrs, kurā Dieva gars darbojas, Jēzus saka, agri vai vēlu iemantos pārliecību, ka šīs pasaules valdnieks ir notiesāts. Vienā vārdā velns, sātans, bet mazliet paskaidrojot visu to ārdošo, deformēto, varmācīgo principu un procesu kopums, Jēzus saka, tiks uzvarēts. Pāri darījumi tiks novērsti, taisnība tiks atjaunot. Un zīmīgi, ka vārds tiesa jaunās derības oriģināla valodā ir vārds krisis, no kā mums labi zināmais jēdziens krīze. Un tā tas bieži vien ir, ka īstas dzīvi mainošas pārmaiņas notiek tikai caur kārtējo krīzi.
krīze kā tāds zināms tiesas spriedums. Dažkārt tiesas spriedums, kā zinām, krīze. Bet jebkurā gadījumā tam iepriekšējam, vecajam domāšanas un rīcības modelim ir jābeidzas, lai varētu sākties jauna dzīve, saskaņā ar jaunām vērtībām un jauniem principiem. Un visbiežāk tas notiek, kā jau mēs to secinājām, tas notiek tad, kad esam spiesti piedzīvot tādu vai citādu šķiršanos. Kad esam spiesti iziet ārpus savām komforta zonām, kad esam spiesti sākt domāt ar savu galvu, pieņemt savus lēmumus un uzņemties par tiem atbildību. Es domāju, šodienas mūsu iesvētību kontekstā tāds varētu būt iesvētas process. Tāda varētu būt iesvētība mācības jēga. Mēs kaut ko domājam, mēs kaut ko dzirdam, mēs pieņemam lēmumus, mēs uzņemamies atbildību, mēs sakam jā vienā brīdī, lai jauns ceļš, lai jauna dzīve varētu iesākties un turpināties. Mācekļiem tajā brīdī, kad Jēzus viņiem sacīja, jums labākais aizeju, tas noteikti likās biedējoši. Bet Jēzum bija taisnība. Es jums saku patiesību. Jums ir labāk, ka es aizeju. Un nebaidīsimies no patiesības, jo tieši tā mūs atbrīvo jaunai dzīvei un jaunam ceļam. Āmen.